20 gadu jubilejā mikrofona ieraksti aicina vēl nebija zvaigžņu koncertu šovs Super Mikrofons. Jelgavā, Rēzeknē, Cēsīs, Valmierā un Rīgā. Vieni paši un kopā ar jaunajiem talantiem dziedās Olga Rajecka, Aija Andrejeva, Ieva Karēvica, Justs un citi. Koncertu šovu vadīs Lauris Reiniks. Intriga, jautrība un īsts zvaigžņu lietus koncertu šovā Super Mikrofons. Atbalsta LNT, Laikragas diena, Radio Tev un draugiem LB.